Šodien, iespējams, uzzināsim, vai esošā valdība varēs turpināt darbu līdzšinējā sastāvā. Notiks pašreizējās valdošās koalīcijas tikšanās, lai diskutētu par turpmāko darbu un premjerministra Kariņa piedāvājumu pārdalīt trīs ministru portfeļus, kas līdz šim ir tāds kā pārāk ultimatīvs. Un arī izskan, ka partneri par to varētu būt skeptiski noskaņoti. Studijā šorīt pie mums viesos ir vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Spriņģuks. Ar viņu runāsim par iespējamību zaudēt šo amatu, jo premjera piedāvājumā tieši šī ministrija ir viena no tām, kam paredzēts mainīt atbildības sadalījumu. Bet, protams, arī par valsts palīdzību vētras postījumos cietušajām saimniecībām. Cik tā būs pietiekama un vai pašām vietvarām nāksies palīdzēt? Jā. Labrīt! Labrīt! Sāksim, protams, ar to pirmo lielpolitisko tēmu par valdības turpmāko darbu un kāpēc premjers grib arī nomainīt tieši varam ministrijas pakļautību, tā varētu aizceļot jauno vienotību. Tikšanās, starp citu, par koalīciju ir pārcēlta uz šodienu, būs arī preses konferences, bet sākumā es gribu jautāt, vai ar pašu jums Kariņa kungs ir runājis? Kas ir tas, kas potenciāli neapmierina varbūt jūsu vadībā vai apvienotā sarakstu pāraudzībā par šo ministru? Nu, jāsaka, pusgada laikā nevienu kritiku neesmu saņēmis un faktiski tieši otrādi, man liekas, ka varam strādā ļoti sekmīgi un ir izdevies tiešām izrāvienu panākt digitalizācijā, kā arī panākt vienošanos ar vides dienestu un pašvaldībām tajā, ka mums jāiet prasību vienkāršošanas virzienā, samazinot birokrātiju, kā arī deleģējot daudz vairāk brīvības pašvaldībām dažādu vidas jautājumu, abūs jautājumu risināšanā, kas varētu radīt šo pretrunu, ka lietas bremzējās. Tad, manuprāt, ļoti daudz labas lietas sāktas un viņas nu, tā kā apturot vai ieliekot kādu jaunu kapteini, mēs riskējam. Nu, kaut vai ar Eiropa parlamenta vēlēšanām. Nu, tur ir ļoti, ļoti jāstrādā, lai paspētu izveidot rīku, lai cilvēkiem nebūtu jāveido kaut kādu papīru balsošanu. Bet jums ir apjēga, kāpēc jūs gribat nomainīt? Es tikko burtiski braucot uz studiju, dzirdēju premjera interviju, un es sapratu, ka tas mērķis ir kaut kā panākt, dabūt iekšā pīlēnu ekonomikas ministra amatā, un līdz ar to ir kaut kā jāizbīda visi citi kauliņi. Un ka tas būtu tas, jā, lai tas būtu tas veids, kā panākt ekonomikas izrāvienu, ņemot vērā viņa labo pieredzi. Nu, es tā citēju to, ko es dzirdēju. Es domāju, tā ir zināma atzinība apvienotiem sarakstam un pīlēnam, protams. Nu, augstu mērķi ir laba, protams, mēs visi varam tur kaut kā saspiesties un tamlīdzīgi, bet, protams, ka tas nav, manuprāt, varbūt pareizs veids, jo ir jāspēj sarunāties un tikko izveidoja kaut vai digitālo komiteju, tā, manuprāt, lietas aizgāja ļoti strauji. Vakar Indriksone sasauc pirmo reizi ekonomikas transformācijas komiteju, kur sanāks tūlīt vēlreiz. Un tātad tikko mēs runājam, nevis resoru ietveros, bet starp resoru, notiek šī sadarbība. Un līdzīgi es arī gribētu izveidot reģionālā komiteju, jo mums ļoti vajag starpministrijas sadarbību jautājumos par skolu tīklu vai slimnīcu tīklu vai iekšlietu pakalpojumu tīkliem un tā tālāk. Un tas ir tas veids, kā jāstrādā. Tad nevis jāmeklē kaut kāds zelta cilvēks, kurš tad, nu, visus mūs tos savedīs. Bet otrādi ir jāspēj sarunāties un runāt tiešām par starpdisciplinārām lietām. Starp citu, jā, jūs sakat, beidzot tad ir izdevies, nu tā teikt, pie viena galda šīs te dažādās disciplīnas, dažādās nozares sasaidināt, lai visi kopā runātu. Valdība tomēr jau gana ilgi strādā, un tas ir kā arī viens tāds vājais punkts iepriekš atzīmēts, ka dažādi resori savā starpā nesarunājas. Kāpēc bija nepieciešams vairāk nekā pusgads, lai nu tad beidzot pie viena galda apsēstos? Kur ir tas bremzēšanas faktors? Nē, nu, digitālā komiteja strādā no aprīļa. Principā tas šur tur jau notiek, bet to pašu reģionālo komiteju premjers man joprojām vēl nav akceptējis. Iespējams, ir vasara, jo ministriem ir grūti satikties nu, daļa grafikiem un atvaļinājumiem. Bet, manuprāt, mēs ejam strauji pareizā virzienā un šobrīd mainīt zirgus budžetu veidošanas brīdī nozīmē, ka pilnīgi noteikti mēs pazaudējam vēl vienu pusgadu, ja ne gadu, jo tas ir budžeta veidošanas periods. Tātad, ja ienāk jauni zaļi ministri amatos un tikai sāk mācīties nozari un ticiet, vides, digitalizācijas pašvaldības sektors ir ļoti sarežģīts. Es tur esmu 10 gadus. Nu, ir ļoti liela riska, ka kaut kas aptrūksies, nu, apstāsies, jo ministrs nav iebraucis tēmā. Tur ir tie riski, ka, manuprāt, valdība patiesībā uzņem ļoti labu tempu
Un tā ir ilūzija, ka ieliekot kādu vienu cilvēku kādā vienā amatā, mēs panāksim kaut kādu vispārēju, nezinu, skatīšanos vienā mutē. Pat, tā tas nenotiek. Bilēns. Pat, ja tas būtu Ulds Pīlēns. Temps uzņems labs, kā jūs sakāt, bet nu, tāds diezgan liels tāds miets atdušanās. Miets šodien ir priekšā, jo tieši šodien premjeras gaida šo atbildi no jums. Un jāteica, ka arī ziņās jau pieminējām, ka vēl pirms tikšanās ar premjeru šajā rītā ir sasaukta presas konferences, kur gan apvienotais saraksts, gan Nacionāla apvienība arī vēlas nākt klajā brīfingā. Vai jums būs gatavs lēmums? Proti, jūs esat gatavi teikt premjeram jā vai nē? Tad kā tad mēs ejam? Es domāju, tieši tā, šī sanākšana kopā jau ir tas, teiksim, nu, veids, kā panākt vienošanos. Tiešām liekam aizvainojums pie malas strādājam uz priekšu, jo tiešām izaicinājumi ir lieli un šobrīd izskatās, ka risinājumi ir redzami. Tad šī jūs tagad presas konferencē no rīta teiksiet, liekam aizvainojums pie malas un strādājam tālāk? Jā, es domāju, ka šī presas konference un arī saruna Kariņu stundu vēlāk ir vērsta uz to, ka beidzam mētāt portfeļus, turpinam darbu un mums ir ļoti labas iestrādes. Ja? Un arī dažas, kuras vēl nav iesāktas, kaut vai tajā pašā digitālā ekonomikas transformācijas sektorā. Beidzam mētāt portfeļus, jūs sakat. Bet ja tomēr premjeras uzstāj uz šo portfeļu maiņu, tad jūs sakat jā vai nē? Nu, saprotiet, ultimatīvi neko nevar izdarīt. Tātad, ja mums ir 54 balss, mums ir jāspēj ar šo spēku iet kā komandai vienā vektorā. Mēs nevaram kā tāds trijūks, viens pa labi, viens pa kreisi. Nu, arī varēja 52 balsu komandiet tālāk. Ne, bet saprotiet, nu nav ministra prezidentam 51 balsu vienam pašam. Tātad vienādi vai otrādi, vai viņš ņem tos zemniekus ar progresīvajai mūsu, viņam būs tieši tas pats darbs veids jāmaina. Un tātad, manuprāt, esošā koalīcija tiešām jau ir pierādījis, ka mēs varam sastrādāties. Un nevajag lolot ilūzijas, ka nu, samainot vienu zirgu vai kādu portfeli, nu, kaut kas tā dižim principā mainīsies. Pabeidzot šo tematu, vai pēc jūsu apvienotā sarakstu Nacionālās apvienības kopīgās presas konferences vēl abām partijām būs iemesls tikties ar premjeru šodien? Es domāju, ka jā. Tātad mērķis ir tiešām nu, saprast motīvus, kāpēc tā tad ir viens vai otrs ministrs vai visi trīs tur jālaiž rokādē, un vai tiešām mēs nevaram kaut ko labāk izdomāt. Par mētas postījumiem, kā jau pieteicam, arī runāsim par informāciju, kas ir saņemta no pašvaldībām, tas kopējais zaudējuma apmērs, kas ir aplēsts, kāda ir kopējā bilde, cipari, vai jūs varat iezīmēt pa visu valsti arī pašlaik? Tātad apmēram 11 miljoni ir tas, ko mēs uz šobrīd esam saskaitījuši, ko veido 54 pašvaldību īpašumu un ap 2,5 tūkstoši mājsaimniecības dažādos novados. Lielākais ap 1600 ir Dobeles novadā un tad mazākā apmērā citos novados. Protams, visi šīs mājsaimniecības vēl ir jāpārskaita un to darīs pašvaldības, jo kāds varbūt ir kādu šķūnīšu pieskaitījis. Mēs nevaram palīdzēt pilnīgi visam, bet cilvēku galvenais mājoklis tiešām tiks atbalstīts, un tā ir summa, nu, kas daudziem nosaks izmaksas. Tur, kur skāda būs lielāka, varbūt tas būs daļais atbalsts, bet tomēr tas ir veids, kā mēs tiekam uz priekšu līdz ziemē. Jā, tātad par summām runājot, individuālām dzīvojamām mājām paredzēts piešķirt vienreizēju atbalstu līdz 3000 eiro apmērā, ar papildu nosacījumu, ka atbalsta apmērs nepārsniec 20 eiro par vienu kvadrātmetru atjaunojamās platības. No kurienes tie 20 eiro ir ņemti? Kāda aprēķina ir tā pamatā? Tātad Finanšu ministrijā bija grupa, viņi modelēja dažādus scenārijus, jo tas, ko dabā redz, ir, nu, kādam ir norauts viens stūrs, nu, divas loksnes, un kādam ir norulēts viss jumts. Un tātad, lai neveidoto šī situācija, kad pie dažādiem bojājumiem visiem ir pa 3000, lai būtu arī kaut kāds taisnīgums, ka pašvaldības ar saistošajiem noteikumiem var pieprecizēt, bet mēs nosakam aptuvenas robežas, zinot, cik izmaksā šāda jumta uzlikšana, pat neanalizēt šīfers, nu, bitumens vai skārts. Tā būtu tā vidējā izmaksa, ņemot vērā, ka biežāk cilvēki paši arī šos jumtus labos. Tātad tas ir materiāli un kaut kāda veida instrumentu sagādi. Pavisam īsi Rēzeknes norises, protams, arī ļoti daudziem interesē, kas tur īsti notiek. Budžetā rops 3,9 miljoni, vairākiem desmitiem cilvēku draud atlaišanas. Kā būs 60 vai vairāk cilvēku Rēzeknē paliks bez darba? Un vai ar to tiešām Rēzeknes domā aizlāpīt caurumu? Vēl pirmdien
pie manis bija atnācis mērs Bartaševičs. Man bija īsa 10 minūšu tikšanās, pirms es devos uz Dobeli. Un tas, ko es uzdevu, ir mēnešu laikā jums ir jānāk ar domas lēmumu, kā jūs spējat sabalansēt. Mēnešu laikā var atlaist cilvēkus. Bet jūs nedrīkstat apdraudēt pamatfunkcijas. Tātad tas ir skolas, tās ir sociālie pakopumi, tā ir teritorija uzturēšana kārtība. Tātad viņiem ir jāskatās virzienā, kas ir pašvaldības brīvās iniciatīvas, kas nav obligāts, neizriet no likuma. Jo tur ir sabūvēti baseini, parki, spā centrs top. Jādomā ir virzienā, no kā var atteikties. Ko nevajadzētu risināt ar sociālo darbinieku atlaišanu? Precīzi. Tātad šo budžeta stabilizāciju būs jāveic veidā pamatfunkcijas vienā pusē, prieki otrā pusē. Ja? Un mēs gribam redzēt pašu pašvaldības spēju tikt galā ar savu mūsu sastrādāto. Ja nespēj, valdībai būs jānāk talkā, mēs nevaram neapkurināt skolas vai nemaksāt algas, bet tad tiešām mēs vērtēsim atbildību, tai skaitā mēra atbildību, kā tas varēja rasties un kas jums te vispār